Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Darbs un spēlēšanās. Ir skaists saulains rīts. Ak, cik skaista diena, lai neko nedarītu. Tētim patīk neko nedarīt. Tēti, vai tu šodien neiesi uz darbu? Nē, Pepa, ir sestdiena. Tētis sestdienās nestrādā. Tēti, tu nokavēsi darbu? Bet ir sestdiena, mammīt, vai tad ne? Nē, ir ceturtdiena. Ak, tētim ceturtdienās jāstrādā. Tiksimies vēlāk. Atā, atā, tēt. Nabaga tētim jāstrādā. Laimīgā mammīte, tu visu dienu vari spēlēties mājās. Es nespēlējos, es strādāju pie sava datora. Džordžs grib spēlēt laimīgās vistas kundzes spēli. Džordž, mēs varam uzspēlēt laimīgās vistas kundzes spēli, kad būšu pabeigusi savu darbu. Nu labi. Aitiņu mamma un Sūzija ieradušās, lai vestu Pepu uz bērnu dārzu. Sveika, Pepa! Sveika, Sūzija! Lai jums jauka diena bērnu dārzā. Atā, mamīt! Strādā cītīgi! Aitiņas kundze, jūs strādājat vai spēlējaties? Es šodien ļoti cītīgi strādāšu. Nē! Es došos uz sporta zāli. Ko jūs darāt sporta zālē? Skrienu un lecu. Mamīt, tā nav strādāšana. Tā ir spēlēšanās. Pepa un Sūzija ieradušās bērnu dārzā. Sveiki! Sveika, Pepa! Sveika, Sūzija! Uzmanību! Bērni, šodien mēs spēlēsim veikalos. Kurš grib būt veikalnieks? Es! Pepa un Sūzija var būt veikalnieces, pārējie var būt pircēji. Pepa un Sūzija vadīs iedomu veikalu. Kas mums jādara? Es rīkošos ar naudu, Sūzija, un tu vari kārtot plauktus. Labi. Sunītis Denīs ir pirmais pircējs. Sveiki, veikalniec! Sveiki, sunīša kungs! Vai varu dabūt cepumus, lūdzu? Sūzija, vai mums ir cepumi? Nē, bet mums ir spēļu telefons. Cik tas maksās? 100 mārciņas, lūdzu. Paldies. Lūdzu, nākamais. Nē. Sveiki, veikalniec. Vai varu dabūt maizes klaipu, lūdzu? Nē, bet jūs varat dabūt spēļu māju. Vai vēlaties, lai ieliektu maisiņā, kungs? Jā, lūdzu. Tas maksās vienu peniju, lūdzu. Vai, man nav tik daudz naudas. Jūs varat samaksāt nākamreiz, kad atnāksiet. Ārprāts, šis ir smags darbs. Jā. Sveiki, veikalniec. Ko es varu nopirkt par 1000 000 mārciņu? Sūzija, ko mēs varam piedāvāt par 1000 000 mārciņu? Burkānu? Jā, lūdzu. Zaķinītei Rebekai garšo burkāni. Pienācis laiks doties mājās. Cūciņu tētis atbraucis pakaļ Pepai un Sūzijai. Tēti, vai tev bija aizņemta diena? Jā, es ļoti cītīgi strādāju. Mēs arī ļoti cītīgi strādājām. Mēs bijām veikalnieces. Blā, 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 blā. Beigas. Un drukāt. Mamma pabeigusi savu darbu. Labi, Džordž, tagad mēs laikam varam izspēlēt vienu laimīgās vistas kundzes spēli. Esam to nopelnījuši. Nerātnā mammīte, jūs spēlējat laimīgo vistu. Tāpēc, ka mēs ar Džordžu pabeidzām savu darbu, vai ne, Džordž? Mēs visi esam pabeiguši savu darbu. Spēlēsim visi! Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. –
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Baravīksne. Pepa un viņas ģimene dodas braucienā uz kalniem. Vai mēs vēl neesam klāt? Vēl ne, Pepa. Uzspēlēsim spēli. Mums katram jāierauga mašīna savā mīļākajā krāsā. Jā. Mana mīļākā krāsa ir zaļa. Mana ir oranža. Mana ir sarkana. Džordž, kāda ir tava mīļākā krāsa? Zila. Džordža mīļākā krāsa ir zila. Skatīsimies, kura mašīna brauks pirmā. Labi. Tur brauc kaķenīte Kendija savā zaļajā mašīnā. Zaļa, tā ir mana mīļākā krāsa. Es uzvarēju. Sveika, Kendi. Sveika, Pepa. Tur brauc sunītis Denijs sunīšu vectēva oranžajā evakuatorā. Oranža, tā tad es uzvarēju. Sveiks, Denī. Sveika, Pepa. Re, kur vēl viena mašīna? Tā ir Sūzija. Sveika. Sveika, Pepa. Zila! Jā, Džordž, tā ir zila mašīna. Tagad tu uzvarēji. Šī ir muļķīga spēle. Nekur nav nevienas sarkanas mašīnas. Uz ceļa ir viena sarkana mašīna, Pepa. Kur? Kādā krāsā ir mūsu mašīna? Tā ir sarkana. Es uzvarēju, es uzvarēju. Ģimene nonākusi kalnos. Mums pavērsies fantastisks skats, kad tiksim augšā. Esam klāt. Urā! Paskatieties uz skaisto saulaino skatu. Ak vai, ir sācis līt lietus. Kur ir tas skaistais skats? Tur ir skaists skats. Tas ir Zaķenītes jaunkundzes saldējuma kiosks. Sveika, Zaķenītes jaunkundze, sveiks, cūciņa tēti. Četrus saldējumus lūdzu. Kādas garšas gribēsiet? Piparmētru, apelsīnu, zemeņu un meleņu lūdzu. Labi. Paskatieties, ko es dabūju. Saldējums. Tas ir mūsu mīļākajās krāsās. Pareizi. Zaļais man. Oranžais man. Zemeņu sarkanais man. Un Džordža ir zils. Garšīgs. Skatieties, atkal parādījusies saule. Jā, un paskatieties, kas vēl parādījies. Varavīksne. Pepai un Džordžam ļoti patīk varavīksnes. Varavīksne parādās tikai tad, kad vienlaikus līst lietus un spīd saule. Tā ir visas mūsu mīļākās krāsas. Jā. Sarkana un oranža un zaļa un zila. Un vai jūs zināt, kas atrodams varavīksnes galā? Nē. Tur atrodami dārgumi. Ak, vai mēs varam doties meklēt dārgumus tagad? Labi. Izskatās, ka varavīksnes gals ir uz nākamā kalna. Braucam! Ir lietaina saulaina diena. Baravīksne ir šeit, lai izspēlētos. Baravīksne, baravīksne. Sarkana un oranža un zeltana un zaļa un violeta un zila. Baravīksne, baravīksne. Ir lietaina saulaina diena. Esam klāt! Vai, kur palikusi mūsu varavīksne? Tā pārvietojusies uz nākamo kalnu. Tu nekaunīgā varavīksne. Ātri noķersim to! Varavīksne, varavīksne, ir lietaina saulaina diena. Ir pārstājis līt. Un varavīksne ir pazudusi. Neraizējies, Džordž. Varbūt varavīksne aiz sevis atstājusi kādus dārgumus? Tur kaut kas ir. Vai tu atradi varavīksnes dārgumus? Jā, atradu. Liela dubļaina peļķē. Urā! Šis ir vislabākais varavīksnes dārgums. Varavīksne, varavīksne. Sarkana un oranža. Un zeltana un zaļa un violeta un zila. Varavīksne, varavīksne. Ir lietaina saulaina diena.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Vecmammas vistiņas. Pepa un Džordžs nakšņos vecmammas un vectēva mājā. Vecmam, vecammam. Sveiki, mani maziņie. Atā, atā, tiksimies vēlāk. Atā, atā, mamīt. Nāciet paskatīties, kur jūs šonakt gulēsiet. Šī bija mammītes istaba, kad viņa bija mazs ruksītis. Senajos laikos. Un šī ir gulta, kurā mammīte gulēja. Atsperīga gulta. Jūs uzvedaties tāpat kā mammīte, kad viņa bija maza. Vai mammīte lēkāja pa gultu? Protams, bet mammīte mums saka, ka nedrīkst lēkāt pa gultu. Kad mammīte bija mazs ruksītis, viņa bija nerātna tāpat kā jūs. Tiešām? Jā. Tagad iesim uz dārzu apraudzīt vectēvu. Vectēv! Vectēv! Sveika, Pepa! Sveiks, Džordž! Nāciet apskatīt manus burkānus! Vectēvs ļoti lepojas ar saviem dārzeņiem. Un šeit ir mani zirņi! Bet vislabākie no visa ir mani salāti! Ak, nē! Mani salāti! Es domāju, ka tos putni apēduši, vectēv! Jā, putni! Kāpēc putnu biedēkļa kungs tos neaizbiedēja? Jo putni, kas apēda manus salātus, ir ļoti dumji putni. Kas noticis, vectēv? Tavi draugi atkal apēduši manus dārzeņus. Kuri draugi? Toms, Diks un Harijs. Tādi nav viņu vārdi. Vecmama ir vistiņas. Sasveicinieties ar Džemaimu, Sāru un Vanesu. Sveikas! Un tas ir Nevils. Vai Nevils ir vistiņu puika? Jā, Pepa. Viņš ir gailēns. Viņš ir visnerātnākais. Izkašņā manus dārzeņus. Nevils pat mušai nespēta nodarīt pāri. Esmu redzējis, kā viņš ēd mušas. Fui! Un viņš apēda manus salātus. Jums taču negribas ēst vectēva salātus, vai ne? Ne jau tad, kad ir garda kukurūza, ko ēst. Nāciet, mājas ir uz šo pusi. Pepa, Džordž, vai gribat pabarot vistiņas ar kukurūzu? Jā, lūdzu, vecmam. Lūdzu, vistiņas ēdiet. Jums ir Vendijas māja. Tas ir vistiņu sprosts. Tur vistiņas dēj olas. Olas? Es neredzu nevienu olu. Tagad vēl nav, bet drīz tās tur būs. Vecmammas un vectēva mājā Pepai un Džordžam pienācis laiks doties gulēt. Vai vistiņas jau ir izdējušas olas, vecmam? Varbūt no rīta izdējas, Pepa. Kā mēs zināsim, kad ir rīts? Nevils mums par to paziņos. Tagad dodieties gulēt. Ar labu nakti! Ir rīts. Tas ir Nevils! Paldies, ka mūs pamodināji, Nevil! Kikeligugū! Labrīt, Džemaima, Sāra un Vanesa. Vai jums ir kāda oliņa? Viena, divas, trīs, četras! Četras olas, vecmam! Tagad mums būs olas brokastīm. Paldies jums, Džemaima, Sāra un Vanesa! Vārītas olas visiem! Urā! Garda! Vecmam, tavas vistiņas dēļ garšīgas oliņas. Jā, tās ir tik garšīgas, jo vistiņas ēd kukurūzu. Un manus salātus! Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Bērģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ah!
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Talantu diena. Noslēgusies kārtējā diena Pepas bērnu dārzā. Bērni, rīt būs talantu diena. Kas ir talants? Talants ir kaut kas, ko tev patīk darīt un kas tev padodas. Man patīk skatīties TV un man tas padodas. Mēģiniet iedomāties kaut ko, ko mēs gribētu redzēt. Mans talants ir ģitāras spēlēšana. Vecāki ieradušies pakaļ saviem bērniem. Atcerieties izdomāt, ko rīt rādīsiet talantu dienā. Pepai un Džordžam pienācis laiks doties gulēt. Es vēl nevaru iet gulēt. Man nav talanta, ko rīt parādīt. Bet tev ir daudz talantu, Pepa. Jā, es māku lēkt ar lecamauklu. Es māku dziedāt. Zvaigznīt, zvaigznīt, tu, kas spīdi. Es māku dejot. Ir grūti izvēlēties vienu talantu. Man daudz kas padodas. Neraizējies. Tu vari izlemt rīt. Labi. Ir pienākusi talantu diena. Mani talanti ir lēkāšana ar lecamauklu, dziedāšana un dejošana. Es vakar atkārtoju tos visus. Es vakar trenējos skatīties TV. Tas nav talants, Gazeles kundze tā teica. Ko tad es varu darīt? Kurš grib mums parādīt savu talantu pirmais? Sunī, Denī, es māku sist bungas. Varu sist arī skaļāk. Nē, tas bija jauki, Denī. Ponī, Pedro, kāds ir tavs talants? Burvju triki. Šeit ir glāze ūdens. Tā ir pilna un tai var redzēt cauri. Tagad es likšu ūdenim pazust. Lūdzu, aizveriet acis. Atveriet acis. Ūdens ir pazudis. Paldies. Zilonīte Emīlija, es spēlēšu flautu. Un kāds ir tavs talants, Rebeka? Es māku taisīt īpašu skaņu. Tas izdodas tikai tad, ja nostājos uz saviem pirkstu galiem. Tas bija ļoti labi. Jā, bet ko es varu parādīt? Kendi, kāds ir tavs talants? Lēkāšana. Es gribēju lēkt ar lecamauklu, bet es varēšu uzdejot vai uzdziedāt. Mans talants ir dziedāšana. Zvaigznīt, zvaigznīt, tu, kas spīdī. Es varēšu uzdejot. Aitiņ, Sūzī, kāds ir tavs talants? Dejošana. Nē, tu neproti dejot. Ak, vai, dejošana bija Pepas pēdējais talants. Ļoti jauki, ka katrs izvēlējies citādāku talantu, ko parādīt. Tā, kas mums vēl palicis? Pepa! Es gribēju lēkt ar lecamauklu vai dziedāt vai dejot. Bet tas viss jau ir izdarīts. Talants var būt jebkāds, Pepa. Bet ne TV skatīšanās. Padomā, ko tev patiešām patīk darīt. Zinu, man ir talants, kas man ļoti padodas. Kāds varētu būt Pepas talants? Mans īpašais talants, kas man padodas vislabāk visā pasaulē, ir lēkāšana pa dubļu peļķēm. Pepai ļoti patīk lēkāt pa dubļainām peļķēm. Visiem patīk lēkāt pa dubļainām peļķēm. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Mēs
esmu Cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Princese Pepa. Pepai un Džordžam pienācis laiks doties gulēt. Ar labu nakti, mani mazie ruksīši. Vectēvs un vecmamma ieradušies vakariņās. Sveiki, sveiki! Hello. Kur ir Pepa un Džordžs? Viņi jau guļ. Vai, bet es tā gribēju viņus redzēt. Vai vara paskatīties? Labi, vecmam, bet esi ļoti klusa. Vecmamma! Vecamā! Sveiki, mani mazie dārgumiņi. Jums vajadzētu gulēt. Izstāsti mums stāstu, lūdzu. Labi, bet tikai tad jāapsolāt uzreiz pēc tam doties atpakaļ gulēt. Pēc stāsta mēs dosimies gulēt. Labi. Reiz dzīvoja mazs puika ponijs Pedro. Un viņš atrada burviju pupu. Ak, jā. Tad Pedro to iestādīja un tā izauga par milzīgu pupas stādu, kas sniedzās augstu debesīs pareizi. Pedro uzkāpa pupas stāda pašā galotnē un atrada briesmīgu milzi. Bet to es negribu. Es gribu princesi. Nu ja, tur viņš atrada skaisto princesi Pepu un seru Džordžu, drošsirdīgo karavīru. Un pavāru, kas gatavo garšīgākos ēdienus pasaulē. Mamma, tētis un vectēvs gaida, kad varēs ēst vakariņas. Aiziešu paskatīties, kur vecmamma kavējas. Kas notika tālāk? Nepaklausīgā vecmamma, tu pamodināji mazos ruksīšus. Mēs apsolījām iet gulēt, kad stāsts beigsies, vectēv. Man padodas stāstu beigšana. Dodies lejā, vecmam, es drīz nākšu. Stāsts ir par puiku, pupas stādu, skaistu princesi, drošsirdīgu bruņinieku un pavāru, kurš gatavo garšīgas vakariņas. Nu, pēc tam, kad viņi paēda garšīgās vakariņas, visi aizmiga. Beigas. Tad viņi visi pamodās un ieradās burvis. Burvis? Jā, burvis. Kurš rādīs lielo burviju šovu? Ā, bet... Tad ieradās briesmīgs pūķis. Vecmamma, mamma un tētis vēl aizvien gaida, kad varēs ēst vakariņas. Izskatās, ka tā vakara pasaciņa neiedarbojas. Es esmu eksperts vakara pasaciņu stāstīšanā. Nolikšu viņus gulēt vienā mirklī. Briesmīgs pūķis! Pepa, Džordž, atpakaļ gultās. Bet vectēvs vēl nav pabeidzis stāstu, tēti. Es pabeigšu stāstu. Pēc mirkļa būšu lejā. Labi, stāsts ir par puiku, pupas stādu, pīli, skaistu princesi, drošsirdīgu bruņinieku, pavāru, burvi un briesmīgu pūķi. Un ļoti izsalkušu karali. Tātad viņi visi paēda kārtīgas vakariņas un dzīvoja ilgi un laimīgi beigas. Tad viņi uzrīkoja ballīti. Un ieradās visi viņu draugi. Labi, laikam man tas jānokārto. Tēti, viņi gandrīz jau guļ. Paldies tev, tālāk es tikšu galā. Tev jāpabeidz stāsts, mammīt. Labi, ātri izstāsti, kas notika. Reiz sensenos laikos. Ilgu laiku atpakaļ. Mammīte jau ilgi ir augšā. Es dzirdu krākšanu. Beidzot, Pepa un Džordžs ir aizmiguši. Un viņi visi dzīvoja ilgi un laimīgi. Beigas. Pepa? Džordžs? Kurš mammīte guļ? Izskatās, ka princesei Pepai vislabāk padodas stāstīt vakara pasaciņas. Taisnība, man tas padodas. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Es
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Bērnu dārza Tedijs. Pepas bērnu dārzā pienācis laiks doties mājās. Tēti, bērnu dārza Tedijs paliks pie mums. Kas? Bērnu dārza Tedijs ir mūsu skolas talismans. Ir pienākusi Pepas kārta viņu ņemt līdzi uz mājām. Viņam ir pīdžama fotoalbums un zobu birste. Tas viss ir viņa koferī. Skaidrs. Pepa tētis un bērnu dārza Tedijs ieradušies mājās. Mamīt, pie mums šonakt paliks īpašs viesis. Tiešām? Kas? Bērnu dārza Tedijs. Viņam ir pidžama, fotoalbums un zobu birste. Kam domāts fotoalbums? Mēs uzņemam foto, kā viņš dara aizraujošas lietas. Ā, mani draugi izvadājuši bērnu dārza Tediju pa visu pasauli. Londona, Parīze, Ēģipte. Es teiktu, ka bērnu dārza Tedijam tiešām ir aizraujoša dzīve. Es ceru, ka viņam pie mums arī ies jautri. Pepai un Džordžam pienācis laiks doties gulēt. Iepazīstieties visi, šis ir bērnu dārza Tedijs. Sveiki! Viņš ir mūsu īpašais viesis. Jums jāizbrīvē viņam vieta. Vai, un tas ir dinozaura kungs. Viņš nav pārāk runātīgs. Uzņemsim foto bērnu dārza Tedija fotoalbumam. Sakiet, siers! Siers! Tēti, bērnu dārza Tedijam rīt jādara kaut kas aizraujošs. Vai varam aizbraukt uz Ziemeļpolu? Kā būtu ar lielveikalu? Jā! Nedomāju, ka bērnu dārza Tedijs kādreiz ir iepircies. Ir rīts. Pepa ved bērnu dārza Tediju uz lielveikalu. Šajā veikalā pārdod visu. Apelsīnus, ābolus, banānus. Ļoti interesanti. Šī ir kase, kur par visu tiek samaksāts. Džordžs grib uzņemt foto. Labi, Džordžs. Siers. Siers. Nu, jau pietiks, Džordžs. Ak vai, kur ir bērnu dārza Tedijs? Bērnu dārza Tedijs ir pazudis. Tēti, tu esi pazaudējis bērnu dārza Tediju. Neraizējies, Pepa. Mēs viņu noteikti atradīsim. Sveiki, kā jums šodien gāja? Tētis pazaudēja bērnu dārza Tediju. Ak, nē. Bet man ir plāns, kā viņu atrast. Kā mēs atradīsim bērnu dārza Tediju, tēti? Vispirms mums jāizdrukā visi foto, kurus ar viņu uzņēmām. Mamīte izpako pirkumus. Kurp jūs dodaties? Mēs izlīmēsim bērnu dārza Tedija foto uz kokiem. Tēti, pagaidi mani! Kāpēc mēs līmējam foto uz kokiem, tēti? Kad cilvēki redzēs bērnu dārza Tedija foto, viņi zinās, ka viņš ir pazudis un varēs palīdzēt mums viņu atrast. Ā, tas ir Tedijs, manā gultā. Tas ir Tedijs, virtuvē. Un šie ir Džordža foto lielveikalā. Bērnu dārza Tedijs, es zinu, kur viņš ir. Sveiks! Mamīt, mēs zinām, kur ir bērnu dārza Tedijs. Jā, viņš ir iepirkuma somā pie makaroniem un tomātiem. Pepa rāda savai klasei bērnu dārza Tedija fotoalbumu. Es biju noraizējusies, ka bērnu dārza Tedijam pie mums nebūs aizraujošu piedzīvojumu. Tad par laimi mans tētis viņu pazaudēja lielveikalā. Bet mēs viņu atradām iepirkuma somā. Tas bija viens aizraujošs piedzīvojums. Tas bija gan. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Zivtiņa Goldija. Ir skaists saulains rīts. Tētis brauc uz darbu ar savu auto. Brokastu laiks, Goldija. Mamīte baro zivtiņu Goldiju. Mamīte, Goldija nēd. Ak vai, varbūt viņa nejūtas labi? Piezvanīsim vetārstei daktarītei Kāmītei. Vetārste daktarīte Kāmīte klausās. Sveiki, daktarīte Kāmīte. Zivtiņa Goldija nēd. Un viņa izskatās bēdīga. Labāk nekavējoties atvediet Goldiju, lai varu viņu apskatīt. Vai, tētis aizbraucis ar mašīnu. Kā mēs tiksim pie vetārsta? Mēs varam braukt ar autobusu. Jauki! Šī ir autobusa pietura. Sarakstā teica, ka nākamais autobus šeit pieturēs 10:00. Cik tagad ir pulkstenis? 10:00. Urā! Cik biļetes jums vajadzēs? Vienu mammas biļeti un divas ruksīšu. Un vienu zivju biļeti, lūdzu. Zivs brauks pa velti. Turieties! Mr. Buļļa kungs gaida autobusu. Vienu biļeti līdz mūzikas veikalam, lūdzu! Sveiks, Buļļa kungs! Mēs vedam Goldiju pie vetārsta. Ak, vai! Nejūtamies labi, jā, Goldija? Viņa neprot runāt, viņa ir zivs. Protams! Varbūt viņa gribētu dzirdēt manas tubas melodiju. Tā skan dīvaini. Tāpēc braucu uz mūzikas veikalu, lai to salabotu. Aitiņas kundze, Kaķinītes kundze, Zebras kungs un Gazeles kundze iekāpuši autobusā. Sveiki! 4 biļetes līdz lielveikalam, lūdzu. Sveika, Gazeles kundze! Mēs vedam Goldiju pie vetārsta. Vai Goldija nejūtas labi? Jūs viņai patīkat. Autobusa riteņi griežas un griežas, griežas un griežas, griežas un griežas. Autobusa riteņi griežas un griežas visu cauru dienu. Lielveikals! Atā! Mūzikas veikals! Atā! Pēdējā pietura – veterinārā klīnika. Vetārsts palīdz slimiem mājdzīvniekiem atveseļoties. Vai šī ir tā mazā bēdīgā zivtiņa, kas nēd? Jā, skatīties. Goldija apēdusi barību. Mājās viņa nēda. Varbūt Goldija mājās bija nogarlaikojusies. Interesantais brauciens viņu uzmundrinājis. Ā, jums ir ļoti veselīga, laimīga zivtiņa, viņa ir burvīga. Paldies jums, daktarīte Kāmīte. Mamīte Pepa un Džordžs ar autobusu dodas mājās. Buļļa kungs dodas mājās ar savu salaboto tubu. Tā ir gluži kā jauna. Gazeles kundze un viņas draugi dodas mājās ar saviem pirkumiem. Redzu, ka zivtiņa Goldija atkal ir laimīga. Jā, brauciens ar autobusu uzlaboja viņas pašsajūtu. Zivtiņa akvārijā peld un peld. Peld un peld, peld un peld. Zivtiņa akvārijā peld un peld visu cauru dienu. Sveiki, kur jūs bijāt? Mēs aizvedām Goldiju pie vetārsta, un tagad viņa jūtas daudz labāk. Ak vai, Goldijai ir klepus. Domāju, ka mums rīt atkal jāved Goldija pie vetārsta. Es varu aizvest jūs ar mašīnu. Nē, tēti, mēs gribam braukt ar autobusu. Tas ir jautri. O, labi, brauksim ar autobusu. Urā! Visiem patīk braukt ar autobusu. Īpaši zivtiņai Goldijai. Zivtiņa akvārijā peld un peld, peld un peld, peld un peld. Zivtiņa akvārijā peld un peld visu cauru dienu. –
Esmu Cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Atrakciju parks. Šodien Pepa un viņas ģimene atbraukusi uz atrakciju parku. Es dievinu atrakciju parkus. Slidkauniņš, slidkauniņš. Džordžs grib nošļūt pa slidkalniņu. Labi, tiksimies vēlāk. Tiksimies vēlāk. Sanāciet, sanāciet! Noķeriet pīlīti un laimējiet milzīgo lāci. Mamīt, vai varam pamēģināt? Labi. Viena mārciņa, lūdzu. Viena mārciņa. Tas viss ir cēlam mērķim. Laimē milzīgo lāci, mamīt. Es mēģināšu, Pepa, bet nedomāju, ka tas ir tik viegli. Jums taisnība. Jums nav nekādu izredžu. Ko? Tas ir neiespējami. Lieka naudas izšķiešana, ja jūs jautātu man. To mēs vēl redzēsim. Mamīte ir laimējusi. Urā! Tas ir pārsteidzoši. Lūdzu, jūsu milzīgais lācis. Vai tu labāk negribētu mazu lācīti, Pepa? Nekādā gadījumā, Hosē. Skaties, mamīt, milzīgs lācis. Tas ir mazliet par lielu. Nē, nav gan. Džordžs ar tēti gaida rindā uz slidkalniņu. Tas ir diezgan augsts, Džordžs. Vai tiešām gribi pa to šļūkt? Viena mārciņa, lūdzu. Viena mārciņa. Tas viss ir cēlam mērķim. Ak, vai, Džordžam tas ir mazliet par augstu. Neraizējies, Džordžs, es uzkāpšu pie tevis. Viena mārciņa, lūdzu. Ak, vai. Džordžam vairs nav bail no augstuma. Vai, tas tiešām ir diezgan augsts. Es vienkārši nokāpšu lejā. Kāpnes ir pilnas ar bērniem. Tas ir ceļš lejup cūciņu, tēti. Ak, vai, nu labi. Ak, vai! Au! Sanāciet, sanāciet! Krāpiet mērķi un laimējiet milzīgo lāci! Tu to vari paveikt pavisam viegli, mamīt. Mēs tik gribam laimēt vēl vienu milzīgo lāci, Pepa. Neraizējieties, jūs nelaimēsiet. Sievietes to nespēj. Atvainojiet, ko jūs teicāt? Šai spēlei ir nepieciešamas prasmes. Cik maksā viens mēģinājums? Viena mārciņa. Mamīte ir laimējusi. Neticami. Lūdzu, jūsu milzīgais lācis. Urā! Es arī gribu tādu lāci, mamīt. Tie ir pārāk lieli. Nē, nav gan. Cūciņu tētis un Džordžs brauc ar lielo ratu. Turieties stingri. Vai, tas tiešām ir ļoti augsts. Vai. Ak, vai, priecājos, ka tas ir cauri. Par vienu mārciņu jūs braucat piecu sapļus. Piecu sapļus, ak, nē. Ak, vai. Sanāciet, sanāciet! Izmēģiniet savus spēkus ar veco āmuru un zvanu. Kas mums jādara? Jums jāuzsit pa šo pogu ar šo āmuru. Ja nozvanīs zvans, laimēsiet balvu. Īpašas prasmes nav nepieciešamas, bet jābūt spēcīgam. Es pamēģināšu viena mārciņa. Jums nepaveicās. Es esmu spēcīgs. Es pamēģināšu. Atkāpieties visi. Esi uzmanīgs, tēti. Tu neesi tik labā formā. Jā, cūciņu tētis līdzinās muciņai. Ko? Es tikai saku, ka cūciņu tētim ir mazliet apaļīgs vēders. Dodiet man to āmuru. Nevar būt. Es nekad neko tādu nebiju redzējis. Par to pienākas visi milzīgie lāči, kas mums ir. Urā! Mamīt, vai varam šos lāčus uzdāvināt maniem draugiem? Cik laba ideja! Paldies tev, Pepa! Cik mīļi! Liels tev paldies! Tulkoja Daci Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ā,
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Polijas laivu brauciens. Vectēvs ved Pepu un Džordžu laivu braucienā. Papagailīte Polija brauc ar viņiem. Vectēv! Vai tev ir līdzi mobilais telefons? Jā, vecmam. Neiemet to ūdenī. Nē, vecmam. Vai tas ir ieslēgts? Jā, vecmam. Atā! Atā! Tur brauc sunīša vectēvs. Sveiki! Sveiki! Jauka diena, lai dotos burāt. Es arī labprāt brauktu, bet man jāuzkopja laiva. Es nesaprotu, kāpēc tu tīri to sarūsējušo laivu. Brīnos, kā tā vispār vēl turas virs ūdens. Šī sarūsējusi laiva turēsies virs ūdens vēl ilgi pēc tam, kad tava vecā alvas laiva būs nogrimusi. Sunīšu vectēvs ir cūciņu vectēva labākais draugs. Pilnā gaitā uz priekšu, uz redzēšanos. Esmu šīs laivas kapteinis. Un kad kapteinis jums liek kaut ko darīt, jums tas jādara. Jā, kaptein! Jā, kaptein! Papagailīte Polija atdarina visu, kas tiek pateikts. Džordž, pacel karogu! Džordž, pacel karogu! Pepa, nozvani zvanu! Pepa, nozvani zvanu! Vectēv, vai es varu būt kapteinis? Lūdzu! Labi, bet kā kapteinim, tev jāvelk šī cepure. Tagad Pepa ir kapteinis un visiem jādara, kā viņa saka. Nozvani zvanu! Pagriez to stūres ratu! Jā, kapteine Pepa! Lēkā iet augšā lejā! Kapteinei Pepai mazliet patīk komandēt. Laikam man atkal vajadzētu būt kapteinim. Mēs taču negribam nekur ietriekties. Laiva stūrēšana var būt sarežģīta. Par laimi, man tā labi padodas. Ak vai, vectēva laiva uzskrējusi uz mazas saliņas. Vectēv, mēs esam iestrēguši. Piezvanīšu vecmammai. Viņa var pasaukt palīdzību. Vai! Ai! Vectēvs iemetis savu telefonu ūdenī. Vecmamma klausās. Halo? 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 Mums kaut kādā veidā jānodod vecmammai ziņa. Vecmammai ziņa! Polija var aizlidot pie vecmammas. Labā ideja, Pepa. Un es varu iemācīt Polijai, kas jāpasaka. Vectēvs saka. Vectēvs saka. Palīgā, palīgā! Palīgā, palīgā! Nu re, tas bija pavisam viegli. Vectēvs saka pavisam viegli. Tu vecais muļķaputns. Tu vecais muļķaputns. Sveika, Polī. Ko tu šeit dari? Vectēvs saka. Ko vectēvs saka? Tu vecais muļķaputns. Vai, palīgā, palīgā. Vai, dieniņ, vectēvam laikam vajadzīga palīdzība. Sunīšu vectēv. Sveika, cūciņu vecmam. Cūciņu vectēvam vajadzīga palīdzība. Lūdzu, vai varat viņu izglābt? Kundzīt ar lielāko prieku. Urā! Sveiki! Vai jums nepieciešama palīdzība, kapteini? Iespējams. Vai gribat, lai izglābju jūs ar savu veco, sarūsējušo laivu? Jā, lūdzu, sunīšu vectēv. Ķeriet šo, kapteini! Jā, kapteini! Sunīšu vectēvs ir cūciņa vectēva labākais draugs. Vecmam, vai Polija tev pateica, ka mums vajadzīga palīdzība? Jā, Polija ir ļoti gudrs putns. Saki, esmu gudrs papagailis. Vau, vau. Esmu gudrs papagailis. Vau, vau. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armāns Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ā!
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Ēzelīte Delfīna. Halo! Cūciņu tētis klausās? Kaut kas noticis ar telefonu. Redzi, telefons runā muļķības. Allô, comment allez-vous? Allô, monsieur? Est-ce que Delphine peut rester pour un jour? Oui. Elle vient juste de prendre le train. Au revoir. Tas bija Ēzelīša kungs. Viņš runāja franču valodā. Ak, tā jau domāju. Mamīt, ko Ēzelīša kungs teica? Viņš jautāja, vai mazā Ēzelīte Delfīna var mūs apciemot. Cik jauki! Ēzelīte Delfīna ir Pepas pirmā īpašā draudzene no Francijas. Delfīna brauks pie mums trenēties runāt angļu valodā. Urā! Labāk pasteiksimies, Delfīnas vilciens ieradīsies kuru katru minūti. Pēdējā pieturā! Visi izkāpiet! Tas ir Delfīnas vilciens, Delfīna! Bonjour, franciski nozīmē labdien. Bonjour. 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 Bonjour, Ēzelīša kungs. Vai dieniņ, vai tā milzīgā soma ir Delfīnai? Jā, Delfīna paņēmusi dažas lietas savam apciemojumam, lietas, kuru jums šeit nav. Sieru, maizi, tomātus, ūdeni. Es rīt vakarā atbraukšu tev pakaļ. Kur man nolikt Delfīnas bagāžu? Manā istabā. Mājas pašā augšā. Vai? Un šī bagāža ir tikai vienai naktī? Jā, tāpēc krāmēju mazo somu. Vai? Delfīna šeit ieradusies, lai trenētos runāt angļu valodā, tāpēc mums visiem viņai jāpalīdz. Jā, mamīt. Vispirms man jāatvainojas. Es angļu valodā nerunāju pārāk labi. Tu runā diezgan labi. Jūs esat ļoti laipns, cūciņas kungs, bet vai varu jums pajautāt jautājumu par runāšanu angļu valodā? Protams, esmu eksperts runāšanā. Jautā droši. Vai angļu valodā nenoteiksmē radalīta partikula ir nekārtinā darbības vārda vai pagātnes vietnieku vārda forma? Īstenībā ir jau diezgan vēls. Vai mums nevajadzētu saklāt Delfīnai gultu? Mamīt, mamīt, vai Delfīna var gulēt manā gultā ar spilvenu otrā galā? Laba ideja. Pepa un Delfīna guļ katra savā gultas galā. Tagad, bērni, mēģiniet aizmigt. Jums rīt būs aizņemta diena. Delfīna ciemosies jūsu bērnu dārzā. Dormez bien. Franču valodā nozīmē saldu dusu. Man nemaz nenāk miegs. Padziedāsim dziesmiņu, kas mums uzdzīs miegu. Jā. Frère Jacques, dormez-vous, sonnez le matin. Delfīnas skaistā franču dziesma visus iemidzinājusi. Delfīna ieradusies Pepas bērnu dārzā. Gazeles kundze, šī ir mana franču draudzene, Ēzelīte Delfīna. Bonjour! Ak, bonjour, Delfīna! Delfīna vakar dziedāja skaistu franču dziesmu. Vai mēs varam viņai iemācīt dziesmu angļu valodā? Kā būtu ar bing-bong dziesmu? Jā, nodziediet man to bing-bong dziesmu. Tā varētu noderēt manai angļu valodai. Labi! Mēs spēlējam melodiju un mēs dziedam dziesmu ar bing un bong un bing. Bong, bing, bū, bing, bong, bing. Bing, bong, bingli, bangli, bū. Bong, bing, bū, bing, bong, bing. Bing, bong, bingli, bangli, bū. Labi, esmu iemācījusies daudz jaunu vārdu angļu valodā. Bing, bong, bingli, bangli, bū. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Ceļojums uz mēnesi. Ir skaista saulaina diena. Pepa spēlējas ar savu atlecošo bumbu. Džordžs un viņa draugs Zilonītis Edmunds spēlējas ar savām kosmosa rotaļlietām. Mēnesis! Džordžs iztēlojas, ka atlecošā bumba ir mēnesis. Es spēlējos ar to bumbu. Edmunda kosmosa rotaļlieta nolaidusies uz Pepas galvas. Izskatās, ka jums iet jautri. Vai jūs dosieties uz mēnesi? Tās ir tikai garlaicīgas kosmosa lietas mazuļiem, tēti, tās nav īstas. Bet kosmos ir īsts, Pepa, un eksistē īstas raķetes, kas lido uz mēnesi. Muzejā ir mēnesim veltīta izstāde. Varbūt aizbraucam to apskatīt. Jā! Vai mums tiešām būs jādodas uz mēnesi? Nē, Pepa, mēs nedosimies uz mēnesi. Mēs dosimies uz muzeju. Labi. Tas ir muzejs. Sveiki, vai esat ieradušies apskatīt mēnesi izstādi? Jā, Zaķenes jaunkundze, 5 biļetes, lūdzu. Lūdzu, izbaudiet savu ceļojumu uz mēnesi. Vai mēs tiešām dosimies uz mēnesi? Nē, Pepa, tā ir tikai izlikšanās. Lai dotos ceļojumā uz mēnesi, nāciet šeit. Zaķa kungs ir gids. Gatavojieties pacelties. Tā ir tikai izlikšanās, vai ne? Jā, Pepa, tā ir tikai izlikšanās. 5, 4, 3, 2, 1. Pacelšanās. Mēs dzīvojam uz planētas. Vai kāds zina, kā to sauc? Zeme. Pareizi. Esmu neliels eksperts kosmosa lietās. Ir vēl 7 citas planētas, kas riņķo ap Sauli. Vai kāds zina, kā tās sauc? Merkurs. Malacis, Edmund. Venera, Mars, Jupiters, Saturns, Neptūns, Urāns. Edmunds zina visu par kosmosu. Esmu viszinīs. Vai kāds zina, no kā šīs planētas veidotas? Tās ir no kartona. Šie modeļi ir no kartona, bet īstās planētas veidotas no iežiem un ledus un gāzes. Bet mēnesis, protams, ir izveidots no siera. Nē, mēnesis ir veidots no iežiem, un šī ir nopietna ekskursija. Tāpēc nekādu joku un ķiķināšanu. Esam klāt uz mēnesi. Šis mēnesis nav īsts, vai ne? Jā, ja tas būtu īstais mēnesis, tad jūs varētu pārlēkt pāri manai galvai. Vai kāds zina, kāpēc uz mēnesis var tik augstu palēkties? Gravitācija. Pareizi, Edmund. Gravitācija mūs tur pie zemes. Uz mēnesis tā ir vājāka, tāpēc var palēkties augstāk. Ar zinātnes palīdzību mēs varam radīt sajūtu, ka palecaties tā kā uz mēnesi. Tas izklausās iespaidīgi, kā tas iespējams. Ar lielām gumijas lentēm. Visi ir iesprādzēti Zaķa kunga antigravitācijas gumijas lentēs. Lēkāšana pa iedomu mēnesi ir jautra. Sakiet mēnesiers! Mēnesiers! Un nu mūsu ekskursija ir beigusies. Lūdzu, nāciet šeit. Vai uz mēnesis ir koki? Nē. Vai uz mēnesis ir mašīnas? Nē. Vai tur ir mēnesis veikali? Nē, tas būtu muļķīgi. Laipni lūgti mēnesis veikalā. Mums ir mēnesis kartes, mēnesis grāmatas. Mums pat ir foto ar rukšīšiem uz mēnesis, ar zilonīti. Paskatieties, tie esam mēs lēkājot uz mēnesis. Mums ir arī mēnesis akmens, kas parāda, kā izskatās mēnesis līdz pat vidum. Varbūt īstu mēnesis sieru? Cik tas maksā, Zaķenes jaunkundz? 5 mārciņas, lūdzu. 5 mārciņas? Tas viss ir cēlam mērķim. Man tagad patīk mēnesis, jo tas ir ļoti interesants. Ļoti garšīgs. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņa studijā Marana Productions.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis, Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Vectēvs rotaļlaukumā. Vectēvs šodien pieskata Pepu un Džordžu. Tagad, vectēv, es tev parādīšu, kā tas viss darbojas. Šis ir slidkalniņš. Tu uzkāp tur augšā un noslīdi tur lejā. Un visi to dara pēc kārtas. Es zinu, kas ir slidkalniņš, Pepa. Es arī pa tādu šļūcu, kad biju mazs ruksītis. Vai jums vecajos laikos bija arī šūpoles? Mums bija šūpoles un kāpšļi un karuseļi. Bet man visvairāk patika slidkalniņš. Man arī patīk visvairāk slidkalniņš. Visi no slidkalniņa šļūc pēc kārtas. Nerātnais Ričards, tu zini, ka tev jāsagaida sava kārta. Zaķītim Ričardam grūti sagaidīt savu kārtu. Ak, vai! Nav viegli būt mazam, vai ne, Ričard? Tā kā Ričards ir mazs, nedomāju, ka viņam būtu jāgaida. Es jūsu vietā nemainītu noteikumus, cūciņa vectēv. Muļķības! Bērni taču saprot, vai ne? Bet vectēv, Džordžs ir mazs un viņam jāgaida sava kārta. Jā, Džordžs ir mazs. Tā tad viņam arī nebūtu jāgaida. Ak vai, Ričards un Džordžs tagad vienīgie šļūs pa slidkalniņu. Vectēv, kad mēs varēsim šļūkt? Neraizējies, Pepa, viņi nešļūks ilgi. Man apnika. Gaidīt. Man arī. Ejam šūpoties. Šūpolēs šūpojas ponijs Pedro. Pedro, vai es tagad varu pašūpoties? Es gribu pašūpoties vēl mazliet. Bet tu te šūpojies jau gadiem. Cūciņa vectēv, vai varat mani iešūpināt, lūdzu? Man šķiet, ka tagad pienākusi kārta kādam citam, Pedro. Bet man drīz jāiet mājās. Skaidrs, tas ir citādāk. Tad ļauj man tevi iešūpināt. Bet vectēv... Man apnika gaidīt. Man arī. Man arī. Ejam uz karuseli. Visi grib tikt karuselī. Karuselī ir par daudz bērnu. Visi nokāpiet. Bet cūciņu vectēv, es te biju pirmā. Ā, tad tu vari kāpt atpakaļ karuselī. Man arī tur jātiek. Kāpēc tā, Rebeka? Jo man drīz būs dzimšanas diena. Ā, labi. Un es, man arī. Labi. Vai visi gatavi? Jā. Stop, karuselī nav neviena puiša. Vai tagad visi gatavi? Es nesāju brilles, vai es varu braukt, lūdzu? Bērni izdomā paši savus noteikumus. Man jābrauc, jo man garšo burkāni. Tā. Vai jūs visi esat gatavi braukt? Nē, man jābrauc, jo es varu izdarīt tā. Atnākusi cūciņu mammīte. Kā tev veicas, vectēv? Esmu samulsis. Šie rotaļlaukuma noteikumi ir pārāk sarežģīti. Pastāv tikai viens noteikums, vectēv, un tas ir... Katram jāgaida sava kārta. Ko? Pat mazajiem? Pat mazajiem. Kā ar ļoti veciem tādiem kā vectēvs? Arī ļoti veciem tādiem kā vectēvs. Rotaļlaukumā katram ir jāgaida sava kārta. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ā,
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Kartupeļa kungs ierodas pilsētā. Pepa un viņas ģimene skatās TV pārraidi par kartupeļa kungu. Augšālējā, augšālējā! Man patīk skatīties pārraides par sportošanu. Augšālējā! Lūk daži zīmējumi, ko esmu saņēmis. Šis ir ābols. Atcerieties augļu un dārzeņu. Ēšana palīdz saglabāt labu formu. Man patīk ēst augļus un dārzeņus. Un svarīgi ir sportot. Šodien varēsiet satikt mani pilsētā, kur atvēršu jaunu sporta centru. Mamīt, vai varam doties satikt kartupeļa kungu? Tas ir tāls ceļš, ko mērot, lai satiktu kartupeli Pepa. Viņš nav kurš katrs vecs kartupelis. Viņš ir kartupeļa kungs. Vai varam aizbraukt viņu satikt, mamīt, lūdzu? Nu labi. Hurā! Visi ieradušies, lai redzētu, kā kartupeļa kungs atver jauno sporta centru. Skatieties, tas ir kartupeļa kungs! Kartupeļa kungs! Vai, tā ir tikai Pepa. Sveiki! Sveika, Pepa! Sūzija domāja, ka tu esi kartupeļa kungs. Es neizskatos pēc kartupeļa kunga. Nē, tu esi par lielu. Kartupeļa kungs ir lielāks par mani. Nē, nav gan, viņš ir kartupelis. Un kartupeļi ir tik lieli. Re, kur kartupeļa kungs? Kartupeļa kungs ieradies pilsētā. Lūdzu, sagaidiet savu un manu daraugu kartupeļa kungu. Urā! O, tas gan ir liels kartupelis. Es pasludinu šo sporta centru par atvērtu. Lieliski, mums visiem ir jāsporto, jāēd augļi un dārzeņi. Kurus mums vajadzētu ēst, kartupeļa kungs? Ābolus, apelsīnus, burkānus, tomātus. Kartupeļus. Kāpēc jūs neesat mazs kā parasts kartupelis? Jo viņš nav parasts kartupelis. Viņam ir kājas. Parastiem kartupeļiem nav kāju. Viņš ir super kartupelis. Mēs katru rītu skatāmies jūsu šovu. Ļoti labi. Un atcerieties, man atsūtīt savus zīmējumus. Atsūtīsim. Pepa un viņas draugi ir bērnu dārzā. Bērni, šodien mēs zīmēsim zīmējumus kartupeļa kungam. Hurrā! Es zīmēju ananāsu. Es zīmēju burkānu. Ļoti labi. Ko tu zīmē, Emīlija? Zirni. Jauki. Un tu, Pedro? Tas ir super kartupelis. Skaidrs. Un Džordžs uzīmējis brīnišķīgu tomātu. Pepa, kādu dārzeni tu esi uzzīmējusi? Manu tēti, skatāmies televizoru. Vai izcili. Tagad saliksim zīmējumus aploksnē un nosūtīsim kartupeļa kungam. Ir rīts un pienācis laiks kartupeļa kunga šovam. Lūdzu, sagaidiet savu un manu draugu kartupeļa kungu. Mēs nosūtījām kartupeļa kungam dažu zīmējumus aploksnē. Vai jūs saņēmāt aploksni? Viņš tevi nevar dzirdēt, tēti, viņš ir televīzijā. Ak, jā, protams. Esmu saņēmis aploksni pilnu ar zīmējumiem. Šis tomāts izskatās ļoti sulīgs. Tas ir Džordža zīmējums. Malacis, Džordž. Malacis. Bet šis zīmējums no cūciņas Pepas man patīk visvairāk. Tas ir mans zīmējums. Tajā attēlots, kā cūciņu tētis skatās TV. Izskatās, ka cūciņu tētim vajadzētu pasportot. Ko? Aiziet, cūciņu tēti, palēkāsim augšā lejā. Ak, nu labi. Augšā lejā, augšā lejā. Tētim patīk lēkāt augšā lejā. Visiem patīk lēkāt augšā lejā. Augšā lejā. Augšā lejā, augšā lejā. Tagad visi kopā. Kartupeļa kungs ripo apkārt. Jūsu draugs ir mans, kurš visu laiku ir priecīgs. Kartupeļa kungs ieradīsies pilsētā.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Brauciens ar vilcienu. Šodien Pepa un viņas draugi dosies braucienā ar vilcienu. Zaķa kungs ir stacijas priekšnieks. Cik biļetes jums vajadzēs? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bērnu biļetes un viena skolotāja biļeti, lūdzu. Bērni, nepazaudējiet šīs biļetes. Uzrādiet, lūdzu, savas biļetes. Esmu pazaudējis savu biļeti. Vai, dārgo Pedro, tev jābūt uzmanīgākam? Re, kur ir tava biļete? Centies to vairs nepazaudēt, lūdzu. Re, kur nāk vilciens? Tū, tū! Zaķenes jaunkundze ir vilciena vadītāja. Kāpiet iekšā! Urā! Čuku, čuk! Čuku, čuk! Ripo vilcieniņš! Čuku, tū! Čuku, tū! Ripo vilcieniņš! Uzmanību! Lūk jūsu darba lapas. Bērniem jāierauga viss, kas attēlots darba lapā. Laiva, signālpostenis un tunelis. Es redzu kokus. Vai koki ir sarakstā? Nē. Es redzu mākoņus. Vai mākoņi ir sarakstā? Nē. Es redzu sunīšu vectēvu. Sveiki! Sveiks, sunīšu vectēvu! Vai sunīšu vectēvs ir sarakstā? Jocīgā Pepa, mans vectēvs nevar būt sarakstā. Bet viņš brauc ar laivu, un laiva ir sarakstā. Urā! Bērni atzīmē laivu savās darba lapās. Biļetes, lūdzu! Zaķa kungs atnācis pārbaudīt biļetes. Šķiet, ka esmu pazaudējis savu biļeti. Ak, vai, ak, vai! Re, kur ir tava biļete, Pedro? Tu uz tās sēdēji virsū. Centies to vairs nepazaudēt, Pedro. Vilciens lēnām brauc kalna augšā. Vilciens ātri brauc no kalna lejā. Gazeles kundze, es jūtos mazliet nelāgi. Vai varu iet sēdēt priekšā, lūdzu? Labi, Pedro, var iet sēdēt vilciena priekšā. Sveiks, Pedro! Vai nejūties labi? Vai vēlies mazliet pastūrēt vilcienu? Jā, lūdzu! Čuku, čuk, čuku, čuk! Ripo vilcieniņš! Čuku, tū, čuku, tū! Ripo vilcieniņš! Signāl postenis. Tas ir mūsu sarakstā. Urā! Bērni atzīmē signāl postenis savās darba lapās. Tas apturējis vilcienu, lai kāda svarīga radība varētu šķērsot sliedes. Tā ir Pīles kundze un viņas draugi. Vai! Mēs vēl aizvien neesam ieraudzījuši tuneli. Ir kļuvis tumšs. Mēs esam tunelī. Tunelis ir pēdējā lieta darba lapā. Urā! Pēdējā pietura. Izkāpiet, visiem tagad jākāp jārā. Bet Gazeles kundze, kā mēs tiksim mājās? Vai, Pepa, mēs esam turpat, kur iekāpām. Vilciens apbraucis lielu apli. Biļetes, lūdzu! Pedro atkal pazaudējis savu biļeti. Pedro, vai atdosi manu cepuri, lūdzu? Re, kur Pedro biļete? Ā, tad redz, kur es to ieliku. Čuku, čuk, čuku, čuk, ripo vilcieniņš. Čuku, tū, ripo vilcieniņš. Tulkoja Daci Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ļa uzrakšana.
Ir skaista saulaina diena. Pepa un viņas ģimene dodas uz rotaļlaukumu. Vai visi gatavi? Jā, tēti. Tad braucam. Mēs braucam uz rotaļlaukumu. Mēs braucam uz rotaļlaukumu. Pepai un Džordžam ļoti patīk doties uz rotaļlaukumu. Vai kāpēc mēs apstājāmies? Ir sastrēgums. Bet mums jātiek uz rotaļlaukumu. Nē, raizējies, Džordž. Satiksme atkal kustas. Apstājieties. Buļļakungs ir apturējis satiksmi. Kas par vainu, Buļļakungs? Mēs uzrokam ceļu. No zemes nāk ūdens. Jā, tāpēc esam ieradušies to salabot. Vai tas aizņems ilgu laiku? Tas aizņems tik ilgu laiku, cik nepieciešams. Buldozels, buldozels! Džordžam patīk buldozeri. Šurp degunraģa kungs. Labi, boss. Buļļa kungs ir boss. Buļļa kungs, no kurienes nāk tas ūdens? Tas nāk no saplīsušas ūdens caurules, kur atrodas zem zemes. Kā jūs to salabosiet? Mēs uzraksim ceļu. Atslēgsim ūdeni. Džordžam ļoti patīk celtņi. Celtnis, celtnis! Izņemsim veco cauruli. Un ieliksim iekšā jaunu. Paldies, ka parādījāt, kā strādājat, Buļļakungs. Nekādu problēmu. Atā līdz vēlākam. Ak, vai, Džordž negrib pamest Buļļakungu. Mēs braucam uz rotaļlaukumu, Džordž. Varēsi paspēlēties smilšu kastē ar buldozeru un celtni. Un mājupceļā mēs atkal redzēsim Buļļakungu. Pepa un viņas ģimene ieradusies rotaļlaukumā. Sveiki visiem! Sveika, Pepa! Zilonītis Edmunds un Zaķītis Ričards spēlējas smilšu kastē. Ejam paspēlēties smilšu kastē. Labi. Apstājieties. Kas par lietu? Mēs uzrokam ceļu, un es esmu boss. Ā. Vai tas aizņems ilgu laiku? Tas aizņems tik ilgu laiku, cik nepieciešams. Mums jāizrok caurums. Mums tas jāaizpilda. Un ceļš ir salabots. Urā! Pepa, Džordž, laiks doties mājās. Vai, ak vai, Džordž vēl negrib doties mājās. Mājupceļā, Džordž, mēs atkal redzēsim, kā Buļļakungs uzrok ceļu. Atā, Pepa. Pepa un Džordž gaida, kad ieraudzīs Buļļakungu. Buldozels, celtnis. Esam klāt. Ak vai, Buļļakunga šeit nav. Buļļakungs laikam pabeidzis darbu un devies mājās. Buldozels un celtnis. Stāviet! Vai ūdens caurule atkal saplīsusi? Nē, Pepa, šoreiz bojāti elektrības kabeļi. Kā jūs salabosiet elektrības kabeļus? Mēs uzraksim ceļu! Urā! Pepa un Džordžam ļoti patīk, kad Buļļakungs uzrok ceļu. Visiem patīk, kad Buļļakungs uzrok ceļu. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armāns Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Thank you.
Zaķītis Ričards ierodas spēlēties. Pepa un Džordž spēlējas savā guļamistabā. Šī būs visu laiku labākā māja. Džordž, Zaķītis Ričards ir šeit. Džordžiņ, Ričard, Dinsaus! Atā, Ričard, atnākšu tev pakaļ. Vēlāk. Džordž un Ričards ir labākie draugi. Džordž, Ričard, jūs sagāzāt manu māju. Lūdzu, spēlējiet kaut ko, kas neietver lēkāšanu. Džordž rotaļlietu grozu pārvērtis vulkānā. Ričards no rotaļu kokiem veido džungļus. Džordž no klučiem izveidojis upi. Dinsaus! Džordž un Ričards pārvērtuši guļamistabu par dinozauru zemi. Es eju prom, te ir pārāk skaļš. Es saku kartupēlis. Un es saku kartupēlis. Kartupēlis. Lietainajās dienās mēs vismaz varam skatīties svarīgus TV raidījumus. Kartupēlis. Mamīt, Džordž un Ričards pārvērtuši guļamistabu par dinozauru zemi. Un dinozauru zeme ir ļoti trokšņaina. Pie Džordža atnācis viņa labākais draugs, bet man nav neviena, ar ko spēlēties. Tu vari uzaicināt ciemos Aitiņu Sūziju? Aitiņa Sūzija ir Pepas labākā draudzene. Vai Aitiņa Sūzija tiešām var atnākt ciemos tagad? Piezvanīsim viņai. Halo, Aitiņa Sūzija klausās. Sūzija, te es. Vai vari atbraukt pie manis tagad? Jā, Pepa. Vai var uzvilkt savu medmāsas kostīmu? Jā, bet brauc ātri. Atā, Sūzī. Atbraukšu. Nāc ātrāk, Sūzī. Tev vēlāk pakaļ. Džordž, Ričard, medmāsiņa Sūzija ir šeit. Un medmāsiņa Sūzija saka, šī nav dinozauru zeme. Šī ir slimnīca. Un slimnīcai jābūt tīrai un kārtīgai. Guļamistaba vairs nav dinozauru zeme, tā ir slimnīca. Es esmu galvenais ārsts. Šis dinozaurs izskatās slims. Piekrītu, dokter. Viņš ir ļoti slimīgi zaļganā krāsā. Viņam jāiet gulēt. Un šis dinozaurs ir ļoti slimīgi violetā krāsā. Jā, dokter. Viņam arī jāiet gulēt. Dinsaus, kurš slimnīcā jāuzvedas klusu. Čuk. Guļamistaba vairs nav slimnīca. Tagad tā ir dzelzceļa stacija. Nē. Feju zemē nav vilcienu. Ak, vai tagad guļamistaba ir feju zeme? Feju zemē atļautas tikai skaistas lietas. Par ko šī lielā raudāšana? Džordž un Ričards grib spēlēt dinozauros un vilcienos. Un mēs gribam spēlēt slimnīcās un fejās. Skatos, ka ārā pārstājas līt lietus. Un varbūt jūs visi varētu spēlēties ārā. Bet viņiem patīk mazu puišu spēles. Un mums patīk lielu meitiņu spēles. Bet ko parasti var atrast dārzā pēc lietus? Dubļainas peļķes! Un kam paredzētas dubļainas peļķes? Lai pat tām lēkātu! Visiem ļoti patīk lēkāt pa dubļainām peļķēm. Vienalga, vai tās ir lielas meitenes vai mazi puiši. Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordž. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa.
ugunsdzēsēju mašīna. Mamīte saģērbsies kā ugunsdzēsējs. Mamīte, kāpēc tu esi tā saģērbusies? Es došos uz māmiņu ugunsdzēsēju mācībām. Tas ir tikai aizbildinājums tējas dzeršanai un pļāpāšanai. Un ko tu šodien darīsi, tēti? Man ir ļoti svarīga tikšanās ar tēta futbola komandu. Tas ir tikai pieaugušu puišu bars, kas spārd apkārt futbola bumbu. Mēs arī grillēsim. Atnācis Bullis, Zaķis, Ponijs un Zebra. Vai cūciņa tētis nāks spēlēt? Ejam! Mamīt, vai mēs varam apskatīt ugunsdzēsēju mašīnu? Jā, jauki! Šis ir Zaķinītes jaunkundzes ugunsdzēsēju depo. Sveiki, Pepa un Džordž! Nāciet apskatīt ugunsdzēsēju mašīnu! Ugunsdzēsēju mašīna! Tur ir kāpnes! Kāpšanai, šļūtene ūdens šļākšanai un liels zvans zvanīšanai! Bim-bam, bim-bam! Tagad dosimies augšā tornī un skatīsimies, vai kaut kur nedeg! Sveikas! Sveika, Pepa! Sveiks, Džordž! Kurš vēlas iedzert tasi tējas un papļāpāt? Tas izklausās jauki! Telefons! Pepa, tas ir ugunsgrēku telefons. To izmanto tikai tad, ja kaut kur ir ugunsgrēks. Ugunsgrēks, ugunsgrēks! Ugunsdzēsēju depo! Kur ir ugunsgrēks? Kur ir ugunsgrēks? Vai varu runāt ar cūciņu mammu, lūdzu? Vai tas ir cūciņu tētis? Tēti, tu nedrīksti zvanīt pa šo telefonu. Tas paredzēts tikai ārkārtas situācijām. Šī ir ārkārtas situācija. Es nekur nevaru atrast tomātu kečupu. Cūciņu tēti, vai man tagad iekurt grilu? Jā, lūdzu, Zaķa kungs. Esi uzmanīgs ar grilu, tēti. Tici man, mamīt, mēs, tēti, zinām visu par griliem. Ā, tā. Varbūt tam nepieciešamas vēl ogles? Uzpūt tam nedaudz. Uzliec vēl pāris aizdedzināšanas lucīšus. Tagad mums vienkārši jāgaida ugunsgrēks. Cik ilgi mums jāgaida? Vai tas var būt ilgi? Esmu gaidījusi gadiem. Cik ugunsgrēkus jūs patiesībā esat nodzēsusi, Zaķenes jaukuns? Nevienu. Pat nevienu ugunsgrēku, bet vienmēr jābūt gatavībā. Ugunsgrēka telefons zvana. Vai vari atbildēt, Pepa, lūdzu? Tas droši vien atkal būs tavs tētis. Labi. Halo? Ugunsdzēsēju depo? Sveika, Pepa. Vai, tēti, tas esi tu? Tu esi ļoti nepaklausīgs. Šis telefons paredzēts tikai ugunsgrēkiem. Vai var iedot klausuli Zaķenes jaunkundzei, lūdzu? Esi laba meitene. Tētis grib runāt ar jums. Sveiks, cūciņu tēti. Šo telefonu paredzēts izmanto tikai tad, kad ir... Ugunsgrēks! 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 Vai dieniņ, cūciņu tēti, grils ir liesmās? Ugunsgrēks! Ugunsgrēks! Mammītes dodas palīgā! Turieties stingri! Ugunsgrēks! Ugunsgrēks! Bim-bam, bim-bam! Tā ir Zaķenes jaunkundzes ugunsdzēsēju mašīna! Urā! Atkāpieties, tēti! Sunīšu mam, padod ūdeni! Jā, cūciņu mam! Uguns ir nodzēsta! Urā! Paldies, ka izglābāt mūsu Zaķenes jaunkundz! Nav par ko! Tas ietilpst dienesta pienākumos! Māmiņu ugunsdzēsības dienests! Tā kā Zaķenes jaunkundze ir laipni nopludinājusi mūsu dārzu, mēs varam lēkāt pa dubļu peļķēm! Jā! Man patīk ugunsdzēsēju mašīnas, īpaši, kad tās izveido dubļainas peļķes! Tulkoja Dace Bukane, lomas ieskaņoja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.